Sekojot līdz pasaules kausa spēlēm basketbolā un priecājoties par mūsu puišu uzvarām, protams, rodas arī jautājums, kāda varētu būt mūsu basketbola nākotne un vai būs jauna perspektīva sportisti. Bertāna Valmies basketbola skolā šo sporta veidu apgūst ap 350 jauno basketbolistu. Iepazīstam, mums ir jauns arī komandas vietas, iepazīstam ar sevi. Gustavs, jā, neatražojam, cienam, uzņemam komandā, kā visiem vasarni. Labi. Šī pēc vasaras ir pirmā nodarbība mums. Es skatījos, ka diezgan puiši jau tā, kā lai saka tā, acis dega. Noilgojušies pēc basketbola. Tā ir, ka noilgojušies? Jā! Mēs redzam, ka Latvijā vienmēr ir mīlējuši basketbolu un ir bijuši labāki laiki, grūtāki laiki, bet es domāju, ka jaunieši, kā jūs redzat, nāk, trenējās, piesakās, mīl šo spēli, mīl sportot. Mēs dodam iespēju pēc iespējas gan iz katram bērnam atnākt un nodarboties, tad mums arī tie talanti parādīsies. Protams, tagad, kad rit pasaules kausa, arī jaunie basketbolisti seko līdz mūsu puišu spēlē. Mēs ar mammu visbiežāk braucam uz Valmieru uz fanu zonu, un tur mēs ar draugiem basketbolu, draugiem skatāmies, jā, pie pēdējās minūtes pie katra punkta, tur bļauj visi. Nu, es skatos televizorā un arī bļauju. Mēs ar tēti bļauvām, ka mums jāatbalsta savējie Bertāni. Žēl, ka Porziņģis nepiedalījās, jo viņš tur savainojās. Un tad, jā. Tu vēl liels izaugs arī gribētu, tā kā šie puiši, kā Bertāni spēlē? Jā, es gribētu. Viņi tiešām labi spēlē, un tad es gribētu arī. Vienmēr pēc šādiem te panākumiem, jā, lielākiem vai mazākiem, jeb kad parādās mums kāds augsts klases spēlētājs, kā Brāļa Bertāna gadījumā vai Pūrziņa gadījumā, jā, uzreiz ir jūtams šī te tendence, kad bērni piesakās vairāk vai nu paši izvēlās, vai varbūt tās arī vecāki atved, jā, bet, protams, kad ir šis te intereses vilnis. Es domāju, ka viņiem parādās sportā dzīvē tāds mērķis, uz ko tiekties. Viņi grib būt arī tautas varoņi, jā, es domāju, tas tikai pozitīvi. Tā mums vienmēr droši vien, ka vajag tas ceļa zīmes, ja tās zvaigznes jākam sekot. Šī skola var teikt, ka ir Vidzemes reģiona basketbola centrs un viens, kas būtiski atšķir Bertāna Valmieras basketbola skolu no citām sporta skolām, kur arī apgūs šo sporta veidu, ir tas, ka skola ir saistīta ar brāļu Bertānu vārdu un ne tikai vārdu, jo brāļi dod arī reāli ieguldījumu. Piemēram, vasarās tās ir brāļu Bertānu meistarklases basketbolā. Mūsu tas plus ir šī ļoti ciešā sasaiste ar mūsu šā brīža, var teikt, vienā no spilgtākajām Latvijas basketbola zvaigznēm. Viņi ir ļoti ieinteresēti šī skolas attīstībā, jā, paši piedalās, kā jau jūs minējāt, šīm meistarklasēm. Es domāju, ar katru gadu šis te viņa klātbūtnes efekts būs arvien lielāks, jo nav nostādums, ka viņiem jau arī jau ir pār 30, tā karjera vairs nav varbūt tās tur mūžīga, ja? Tā ka es domāju, ka mēs viņus redzēsim viņu iesaist arvien regulārāk un biežāk. Tā ka es domāju, varbūt tā ir tā galvenā atšķirība ar mūsu skolē ar citām skolām. Ieskicējot skolas prioritātes, Arnis Vecvagars atzīst, protams, ir svarīgi augsts rezultāts sportā, bet galvenais ir jauniešu personības izaugsme. Primāri tas ir, protams, nodrošināt labus apstākļus ar labiem kvalitatīviem izglītotiem treneriem, ja, tas mums ir primārais, tātad mēs dodam iespēju bērniem komfortablos apstākļos, labu speciālistu vadībā darīt sportot, kustēties, iemīlēt kustīgu dzīvesveidu. Šīnī gadījumā tas ir ar basketbola novirzienu, ja, un tālāk jau tad svarīgi ir iemācīt viņiem mīlēt šo kustīgo dzīvesveidu, jo tas pirmām kārtām viss veselības pamatā, ja, protams, mēs visu to lieliski zinām. Turklāt, ja kāds no viņiem izaugs par labu vai lielisku basketbolu, mēs tikai priecāsim. Skolā būtiski ir ne tikai treniņi, bet arī tas, lai audzēkņi iegūtu kvalitatīvu izglītību, arī domājot par augstāko izglītību. Mūsu piramīdas augšgalā ir arī profesionālā komanda, ja, kas saucās Valmiera Glāzes Vidzemes augstskola. Ja. Līdz ar to viņi tātad pabeidzot sporta skolu, vai tas labākie audzēkņi, vai tādi, kas ir viņiem ir iespēja arī turpināt studijas Vidzemes augstskolā, un spēlēt vai nu profesionālajā komandā Latvijas-Igaunijas līgā, jeb Nacionālā basketbola līgā Latvijas līmenī, tas ir kā pēc spēku otrā līga, ja, tātad viņiem ir iespēja turpināt šo savu izaugsmu izglītībā un arī basketbola attīstīties. Prioritāte mums ir šī spēlētāja baudzēkņa no vispusēja attīstība, ja, tātad, kā es minēju iepriekš, ne tikai basketbola laukumā, bet arī izglītībā, ja, tā kā es domāju, ka tas mums ir primārais, tas audzēknis mums ir, kā mēs skaists treneris sapulcēs saka, jā, tad pirmi
augšgalā mums ir audzētnes. Mums nav rezultāti, ja, ko mēs sasniedzam kā skolas komandas, bet tad mums ir audzētnes. Tātad mēs gribam, lai šie te audzētni pēc iespējas vairāk mums ir tādi moderni jaunieši ar pareizu dzīves redzējumu, kur ir svarīgs gan aktīvs dzīvesveids, sports, gan arī izglītība. Ja, tātad mēs pa personībām cenšamies mums veidot pa personībām, kas ir vispusēji attīstīti. Bertānu Valmieras basketbola skolā uzņemšana turpinās. Un to, cik daudz jaunos basketbolists būs iedvesmojis mūsu komandas spēle pasaules kausā, rādīs laiks. Mūsu zeme! Latvijā! Gunta Matisone, Envats Mosakovskis, Vidzemes televīzija.